Janake on JK no Jamiroquai. You give me something. Bom dia, Jana. Bom dia. Thank you, JK. Klausīsimies, kā žūrija, vai viņi to kaut ko dabūja, ko Jana dziedāja, give me something. Sāksim ar... To, ka tas ir Čālis, nojaust var. Jāsaka, ka Janai patīk puiši, un viņai viņa arī izdodas. Un tas puisis dzied labi, jā. Šis puisis? Jā, šis puisis dzied ļoti labi. Ok, paldies, Jāni. Tieši izskata ziņā Jāna ļoti labi trāpīja savu uzvārdu brāļa stilā, jo tu zini, kāpēc viņam ir tās spālas, kāpēc viņš viņus nesā? Pastāsti mums, mēs nezinām, mums ir jautājumi. Nosaugums Jamiroquai ir no Jam Session un Irokēzu indiāņu cilts, kas ir Ziemeļamerikā, tas ir arī Jānai uz galvas, un man kā bērnības indiāņu filmu cienītājiem, Gojko Mitič bija pie sienas, un Apač man bija tie mīļākie, un Čingačguks, un tagad es zinu, ka arī Irokēzi ir ļoti skaista indiāņu kultūra, un caur to, teiksim, Jamiroquai ir ļoti padarījis šo kultūru pieejamu. Vizuāli es teiktu, ka tu biji ļoti līdzīgi. Paldies, Jāna. Paldies. Jāna? Jā, nu, Jāna K, JK, jums daudz kā kopīga ir. Un tas ir ok. Un tas ir ok, jā. Tikai nedaudz būtu tādas sievišķīgākas izpausmes, bet tiešām... Tev, Jāni, tie vīrieši diezgan labi pārdodas, cik es atcerot busos, bet nu arī bija ļoti tu patiesībai. Tu turmā vajag pārvērsties uz visu mūžu? Nu, nē, es tā nedēju. Nē, kur tu tu? Vienkārši tev padodas un tāda sajūta, ka tu būtu tā skrupulozāk un tā detalizētāk, viņus tā kā pētījusi un analizējusi un... Jā. Nu, lai vīrieši neapvainojas pēc tam uz mani. Viņa neču negrib būt izvils vīrietis, viņa grib būt ticams, pareizi. Jā, bet tad, kad es tā piemiedzu acis, man šī ir, tas tā kā atvērāts, tā kā, nu, ir, bet tā kā kaut kur ir, tā kā Jāna jau arī kaut kur ir, bet, nu, bija tu, patiesībai bija, bija tāds ritmisks priekšasums, tāda ļoti patīkama sajūta, labi padarīt darbs. Paldies, Jāna! Jā! Tu man... Tiešām patīkam pārsteidz, pirmkārt es tevi nepazinu, otrkārt tu biji tik ļaunaklīga, un es zinu, ka ļoti grūti uz skatuves darīt lietas, tad ir tagad daudz, viss kā jāatceras, horeogrāfija vispārējais, un vēl grūtāk ir dzīvoties pa skatu, tad, kad tev it kā nav tik daudz aizņemta galva visām tām lietām. Kolosāli, tu noturēji man uzmanību visu priekšnesumu laiku, cepuri nost, bravo! Paldies jau, paldies Jāna! Tas visiem dēļ uzteikties, nevienāk. Ok, visi jā, žūrī runājusi. Janakei, JK, Jamiroquai.